Delfi TV ar Jāni Domburu. Opozīcijas atbildība ir tiešām uzraudzīt valdošo vairākumu. Sistēmiski, regulāri un padziļināt. Piemēram, es zinu, ka ir tādas situācijas, ka ir, pieņemsim, ceturtdienā ir domas sēde. Es nerunāju tikai par konkrētas pašvaldību. Ceturtdienā ir domas sēde, kur ir vesela virkni jautājumu. Opozīcijas deputāti dabū un to trešdienas vakarā visu to paketi. Protams, ka viņi nav spējīgi tur iedziļināties un uzstādīt konkrēti specifiskas jautājumus. Tas nav iespējams, tas ir ļoti vienkārši iespējams atrunāt nolikumā par to, ka jābūt visiem dokumentiem, visiem deputātiem, manis pēc nedēļa vai divas nedēļas pirms tam. Tas nav izdarīts, bet ar tādiem maziem trikiem ir iespējams opozīcija, zināmā veidā, piespies pie sienas, nobīdīt malā.